The Latvian language. Latviešu valoda. Numbers. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit. Greetings and phrases. Sveiki, labrīt, labdien, labvakar, ar labu nakti, labu nakti. Atā, visu labu, uz redzēšanos, jā, nē, varbūt, paldies, atvainojiet, man ir žēl, piedod. Vocabulary. Sarkans, ruts, sārts, zaļš, dzeltens, oranžs, zils, brūns, purpura. Lillā, violēts, balts, rozā, melns, pelēks, sirms, telefons, tālrunis, atslēgas, gulta, māja, vannas istaba, tualete, duša, kur ir koferi, pase, kredītkarte, ziepes, skuveklis, zobu pasta, zobu suka, zoba birste, ķemme, suka, dvielis, nazis, dakša, karote, šķīvis, irbulīši, kociņi, katliņš, kastrolis, kola, tēja, ūdens, alus, vīns, piens, kafija, olas, grauzdiņš, cukurs, sviests, siers, maize, rīsi, zivs, ķiploks, frī kartupeļi, pica, burgers, mango, banāns, āboli, bumbieri, zemenes, grapefruits, citrons, apelsīns, avenes, vīnogas, plūme, tomāti, kukurūza, burkāns, sīpols, gurķis, kartupeļi, sēnes, galva, vaiks, kakls, zots, mati, spalvas, auss, acs, deguns, nās, mute, celis, elkonis, potīte, kāja, pēda, īkšķis, pirksts, plaukstas locītava, roka, roka, mugura, vēders, tēvs, māte, meita, dēls, bērns, māsa, brālis, tante, onkulis, tēvocis, vecmamma, oma, vectēvs, opis, puika, puisis, zēns, meitene, vīrietis, sieviete, govs, aita, putns, vista, pīle, vilks, lācis, pūķis, ronis, briedis, kukainis, krupis, varde, vanaks, pērtiķis, mērkaķis. Sample text. Sūri norukājies darbā vakarā ieradās mājās Ivars. Puika atveda bērniem piparkūkas un svaigu aitas pienu, kur bērni tik ļoti dievina. Bikses tam bija vienos caurumos, rokas izmērcētas melnā motoreļā, un blondās lokas bija kā zeltā izslietas, jo spīdē kā mēnesis blāzma. Ienākot mājās, viņu sagaidīja šoks, jo uz tepeķa sēdē mūsu jaunais ģimenes biedrs Mārīte, ļoti gudrs suns, kur kaimiņiene Ingrīda mums atstāja, jo atradusi savu vīru no Somijas aizbēga tur. Ivara seja bija simt nokrāsās, likās, ka tūliņi atcirtīs ar kāju un liks mazulīti Mārīti mest laukā,
Taču par spīti visam viņa acīs sarosījās asaras un viņš metās sunim ap kaklu. Nekad nebija viņa redzējusi tik trauslu. The Lord's Prayer. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Āmen.